Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 33. psalma, 16. pants. Ķēniņu nesargā liels karaspēks, spēka vīru nepaglābj liels spēks. Debes Tēvs, šajās dienās daudzi no mums ar lielu satraukumu seko līdzi karam Ukrainā. Tur notiekošais ir grūti aptverams. Tā vien šķiet, ka cilvēka ļaunumam nav robežu. Cilvēks ir spējīgs uz vislielākajām nelietībām. Un tajā pašā laikā tieši šādi brīži, situācijas un apstākļi atklāja mūsos arī viscēlākās un nesavtīgākās īpašības. Mēs esam spējīgi just līdzi, atbalstīt, atteikties no savām ērtībām un brīžiem pat riskēt, lai palīdzētu tiem, kas cieš. Un tieši tādēļ ir grūti noraudzīties šajā ieilgušajā pretstāvē starp labo un ļauno un apzināties, ka iet laiks, ka iet bojā nevainīgi cilvēki. Uz visu šo traģisko notikumu fona psalma autora pārliecība, ka ķēniņu nesargā liels karaspēks un spēka vīru nepaglābj liels spēks, pirmajā acu uzmetienā izklausās visnotaļ mulsinoši. Mēs taču ikdienas vērojam, kā noteiktu pārspēku karā gūst tas, kam ir lielāks karaspēks un jaudīgāk ieroči. Tādēļ jau daudzi no mums ir pārliecināti, ka vispareizākā palīdzība Ukrainas tautai būtu visa veida militārā atbalsta palielināšana. Un tieši tādēļ mēs pārdzīvojam un dusmojamies, jo tas nenotiek tādā apjomā, kā mūsuprāt vajadzētu. Jo šķiet, visa līdzinējā pasaules vēsture un mūsu pašu veselais saprāts taču saka priekšā, ka ķēniņu sargā viņa lielais karaspēks, ka spēka vīru glābi viņa lielais spēks. Bet psalma autors tā nedomā. Vai viņš zina ko tādu, ko nezinām mēs? Patiesībā mēs zinām to pašu, ko viņš. Tikai mēs to ik pa laikam aizmirstam. Psalma autors zina, ka vairāk nekā no karaspēka lieluma un paša stipruma ķēniņi, tautas, mēs visi dzīvojam Dievs no tavas žēlastības un labvēlības. Taču ne jau tādā kara vešanas nozīmē, ne jau izcīnītu kauju un uzvarētu cīņu nozīmē. Tas nav tā, ka atliek tikai mums piesaukt tevi un tavu palīdzību, lai mēs garantētu uzvarētu ienaidnieku, kura armija ir lielāka un ieroči jaudīgāki. Tavas klātbūtnes un tavas svētības apsolījumi, kungs, nav burvju nūjiņa, ko varam pavicināt sev izdevīgos brīžos. Psalma autors raugās dziļāk šīs pasaules kārtībā un zina, ka beigu beigās tu, kungs, visu virzi pretī savai valstībai, savu mērķu piepildījumam. Par spīti un neraugoties uz ķēniņu ambīcijām, karaspēkiem un ieročiem. Jā, lai cik varens, savulaik nebūtu bijušas dažādas valstis un impērijas, ir sabrukušas arī lielākās un stiprākās no tām. Un nevis tādēļ,
ka vairs nebūtu karaspēka, bet tādēļ, ka konkrētā valdnieka, konkrētās impērijas laiks ir beidzies. Tai vienkārši vairs nav vietas šajā pasaulē. Tādēļ, ka pasauli neatgrieziniski mainās, pārveidojas, bet attiecīgā impērija vēl vēlas dzīvot pagātnē. Iespējams, tieši šobrīd mēs esam tam liecinieki. Reiz lielas un varenas impērijas pirms nāves agonijai, kuras ķēniņš vēl domā, ka viņu sargā viņa lielais karaspēks un paša iztēlotais stiprums. Kungs, mēs lūdzam, lai psalma autora paustā patiesība īstenotos pēc iespējas ātrāk, lai ļaunums sabrūk, lai beidzas karš, lai tiek pārtrauktas cilvēku ciešanas, lai Ukrainas tauta var uzsākt atdzimšanas un atjaunošanas ceļu. Un kamēr tu, kungs, lem valdnieku un impēriju likteņus, dod mums pietiekami līdzjūtības un neatlaidības. Turpināt iesaistīties, atbalstīt un palīdzēt. Jo dažkārt tava dievišķā mīlestība var izpausties tikai mūsu cilvēciskajā žēlsirdībā. Visticamāk, arī šajā dienā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.